Es nezinu, man liekas, kad pūcei asti ziedēs, tas varētu būt tas sākums frāze, ja, kad mēs tiksim ar kaut kādiem visiem šiem procesiem galām, tas ir kā loģiski, vienmēr, kur ir iespēja krāpt, tur ir krāpnieki, kur ir aitas, tur ir cirpēji, kā mēs zinām šo teicienu, bet tik un tā, daudz stāstam, daudz runājam, kāpēc joprojām tik lielas naudas summas izdodas izmānīt no cilvēkiem šādā krāpšanas ceļā? Es gribētu atbildēt uz šo jautājumu, bet es tiešām nevaru, jo nu, mēs neviens nezinām, kāpēc. Skaidrs, ka tā, nu, tāds droši vien, ka pamats ir tas, ka nu, cilvēki tomēr savā būtībā, kā es jau diezgan bieži esmu teicis, nu, mēs esam diezgan labticīgi, mēs esam tendēti uzticēties un ticēt tādiem labiem notikumiem un bieži vien, ja, tad nu, arī caur šiem te... Šīm šo skēmām, kad cilvēki tiek uzrunāti, mēs atklājam, mēs izpaužam dažādus datus par sevi, ja, vai vēlamies nopelnīt, vai vēlamies kaut kādus citus tur pirkumus veikt. Ja, un krāpnieki, protams, zin šos te, nu, šis te mūsu cilvēciskās vājības un to arī izmanto. Ja, un otrs, protams, ir steiga un laika trūkums, ja, kas arī, protams, kad liedz nu, tā jēgpilni padomāt un varbūt uzdot šos te kritiskos jautājumus. Un tad, protams, kad steigā uzmanības trūkuma dēļ, ja, mēs arī mēdzam pieņemt nepārdomātus lēmumus. Kādi ir šie krāpnieku triki visbiežāk izmantotie? Mēs gan esam arī daudz ziņojuši par dažādām ziņām WhatsAppā vai aicinājumiem klikšķināt uz saites, bet noteikti ir vēl kāda cita un jūs varētu pastāstīt par tiem. Krāpniekiem, manuprāt, kad viņiem nav... ierobežu, nu, robežu izdomē, ja, jo viņi ļoti seko līdz šiem te notikumiem sabiedrībā. Ja. Un ja mēs, piemēram, redzam, un ir diezgan skaidrs, ka, piemēram, šie te Latvijā aktīvie uzbrukumi, nu, krāpnieciskie uzbrukumi, netiek organizēti no šajienes, neraugoties uz to, nu, mēs tās tendences, ko redzam, viņas ir ļoti lokālas. Ja, un krāpnieki izmanto šīs te sabiedrībā notiekošās lietas, seko līdz dažādām aktivitātēm, dažādiem notikumiem un pielāgo šīs te schēmas un šos te paziņojumus tādā veidā, lai mums šķistu, ka tas ir pilnīgi nu, normāls pasākums. Nu, piemēram, tās pašas izziņas ja, par vidi. Šiem te nodokļu pārmaksām. Nu, tas ir acīm redzams nu, pierādījums tam, ka šī te sekošana tendencēm ja, ir. Un krāpnieki to ļoti labi saprot, viņi pielāgo, viņi izmanto bankas pakalpojumus, viņi ļoti labi saprot arī bankas produktus, un līdz ar to šī te ticamība ir ļoti augsta. À, tas nozīmē, ir tiešām jābūt rokus pulsa sabiedrības procesiem. Nu, nav tāda vienota zelta schēma, kas derēs visam reģionam vai visai pasaulē. Ne visur ir tāds vidi EDS, ja es pieļauju kaut kur citās Jā, bet tas, piemēram, tas, ko mēs redzam sadarbojoties ar teiksim, kolēģiem citās valstīs, tās schēmas ir Nu, diezgan līdzīgas, jo... Bet adaptētas, jā? Protams, kad adaptētas, bet savā būtībā līdzīgas, jo skaidrs, ka nu, visā Eiropā šie te pakalpojumi vairāk vai mazāk ir līdzīgi. Ja? Nu, visi virzās uz šiem elektroniskajiem pakalpojumiem. Tās pašas īziņas, kas pēdējā laikā tiek sūtīts par dažādiem tiesu paziņojumiem, spriedumiem. Un to mēs redzam ne tikai Latvijā, bet to es arī dzirdu no saviem kolēģiem citās Baltijas valstīs. Telefona krāpšana, es esmu dzirdējis arī par investīciju krāpšanu, vai varētu pastāstīt, kas ir tā? Investīcija krāpšana savā būtībā ir faktiski piedāvājums veikt kaut kāda veida finanšu darbības, investējot dažādos finanšu produktos. Ja? Un šeit tie stāsti var būt ļoti dažādi un piedāvājumi ļoti dažādi. Lielākoties tas ir zvans, kurā tad šiem te zvana saņēmējiem tiek dažādos veidos stāstīts par to, cik veiksmīgi viņš ieguldīs, cik labi viņš nopelnīs. Tas, protams, ir jādara tagad, iespēja ir vienreizēja. Bieži vien tiek rādītas arī dažādas nu, sūtītas saites uz dažādām it kā ieguldījumu platformām, radot šo te ticamību tajā skaitā, ja, kad šie te ieguldījumi ir, kad viņi pieaug. Nu, līdz ar to radot šo te pārliecību, ka šis te pasākums ir leģitīms, un līdz ar to, protams, ka cilvēks ir gatavs arvien vairāk un vairāk investēt, un tas bieži vien, protams, kad atklājās tikai tajos brīžos, ja, kad šī te naudas līdzekļi, nu, klients vēlas naudas līdzekļus izņemt, ja, un tad, protams, tad jau šī te sadarbība pārtrūks, un tad bieži vien šis te klients arī tikai tajā brīdī saprot. Šeit varbūt tā sliktā ziņa, ko es gribētu pateikt, kad bieži vien, piemēram, banku pusē mēs redzam šīs te darbības, un mums viņš šķiet aizdomīgs, un mēs pat bieži identificēt šādas gadījumus uzrunājam klientus un mēģinām viņiem stāstīt par to, kad mūsuprāt šis te darījums, kas tiek veikts, ja, un kurš ir apturēts, piemēram, mūsu krāpšanas novēršanas sistēmās,
kad viņš visticamāk ir ar augstu risku, ar šo augstu krāpniecības risku. Bet šeit atkal nostrādā šis te cilvēciskais faktors, ja, kad tajā brīdī, kad tev ir, nu, kad tu esi pārliecināts, kad tu veiksi ieguldījumus, tu varbūt jau esi redzējis šīs, ko es teicu, jau tās minētās mājaslapas viltotās, ja, kad šie ienākumi ir, kad peļņa ir liela, tad tas kritiskās domāšanas elements, viņš pazūd un mums ļoti bieži neizdodas klients pārliecināt, un viņi uzstāj šo te maksājumu veikšanu. Ja? Nē, tā ir kā otrā rēma. Jūs mani mēģināt atrunāt no šīs zelta āderes. Es varbūt esmu sajūtis, un tagad jūs te gribat sev visu nosmelt peļi. Tā, un te nospēlē, protams, atkal šis te, tāds sabiedrības sentiments, ja, par to, ka bankas ir sliktās, un arī krāpnieki, protams, savā šajā te, stāstā izmanto šo te argumentu, kad bankas varētu zvanīt, varētu teikt, ja, kad, piemēram, šos darījumus nevajag veikt, jo mēs taču gribam tikai paši nopelnīt, nevis, lai nopelnīt klients. Jā. Bet varbūt pēdējā brītiņā mums maz laika palīdz apkopojot tos galvenos punktus, tad kam pievēršam uzmanību? Jūs teicāt iepriekš cilvēciskās vājības un laika trūkuma faktors. Protams, tas laika trūkums varbūt radīts mākslīgi, spiediens jā, uz steigu kaut kāds. Tad kam, ko vēlreiz tas čeklists, jā, latviski sakot? Kā atpazīt krāpniekus? Steigi pilnīgi noteikti, ja jūs steidzina, tad tam ir jābūt kaut kam aizdomīgam. Jā, tas, tur jums jau ir jābūt jau šim sarkanajam karodziņam. Tāpatās, nu, tas, ko mēs faktiski redzam ikdienā, arī valoda. Jā. Lielākoties tā ir krievu valoda. Banka nezvanīs un nerunās krieviski, vismaz ne sākumā. Jā. Tāpatās, ja klientam kaut kādā veidā ja sāka jautāt, atļaut pieslēgties, attālināt viņu ierīcēm, tas ir viennozīmīgs sarkanais karodziņš. Ja. Un banka, un to mēs runājam, man liekas, kad jau gadu desmitiem, kad banka nekad neprasīs paroles un jebkādus citus datus, jo mums to nevajag, mums jau tas ir. Nu, mums nav paroles, bet mēs tā patās jau tiekam pie šiem te klientu finanšu datiem, līdz ar to mums to nevajag. Mēs par klientu zinām visu. Mēs varam pajautāt tikai, piemēram, apstiprināt, vai šis te darījums ir klienta paša veikts vai nav veikts, ja, un kaut kādas citas apstākļas. Es teiktu, ka tie ir šie te galvenie faktori, kam būtu jāpievērš uzmanību. Izpūst gaisu, nomierināties un jā, neko nedarīt steigā, histērijā. Un vienmēr varbūt ir svarīgi atcerēties arī to, kad šo sarunu var pārtraukt un ievilkt gaisu, kā jūs teicāt, un atzvanīt bankai. Atlikt. Pārtraukt un atzvanīt bankai un pārliecināties. Tāpat kā dēlam atzvanīt, kurš saka, čau mammu, man telefons saplīst. Jā, nu, šī ir jā, tāda jauna varbūt tendence, jau krāpšanas veids, kas ir arī parādījies jā, pēdējās nedēļās, jā, kad tiek sūtīts īziņas uzdodoties jau par šiem te bērniem. Pārliecinamies un esam modri. Paldies! Paldies! Paldies, ka skaidrojat!